Aromatizētāju aizliegums elektroniskajās smēķēšanas ierīcēs sabiedrībā ir pretrunīgi vērtēts. Par to liecina tas, ka manabals.lv savākti 10 000 parakstu gan par aromatizētāju atļaušanu, gan par to aizliegšanu. Abas puses atsaucas uz dažādiem pētījumiem par jauno nikotīna produktu kaitīgumu vai tieši otrādi iespēju pāriet uz mazāk kaitīgu atkarību nekā cigarešu pīpēšana. Aizlieguma iniciatori Veselības ministrija norāda, ka seko Pasaules veselības organizācijai, kas brīdinājusi par e-cigarešu riskiem. Šādi produkti, kuros ir pievienoti dažādi aromatizētāji, kā piemēram augļu, ogu, dažādu saldu garšu, veicina to, ka produktus uzsāk lietot jaunieši un uzsāk lietot nesmēķētāji. Šonedēļ izmaiņas likumā pirms gala lasījuma pabeidza skatīt atbildīgā Saeimas komisija. Atlicis tikai vienoties par pārejas periodu. Deputāti lēma, ka e-cigaretēs atļauts paliks tikai tabakas aromāts, taču vēl priekšā balsojums plenārsēdē. Komisijas vadītājs stāsta, ka izskatīšanu pavadījusi asa lobējošo organizāciju pretreakcija, kam likuma projektu būtiski ietekmēt gan nesot izdevies. Man arī Veselības ministrijas kolēģi un arī ārsti vairāk ir norādījuši, kā ir notikusi arī personīga vēršanās pret viņiem dažādos sociālajos tīklos un medijos. Protams, pierādījumi tam nav, bet, katrā ziņā šī cīņa bija. Pirms gada darba devēja konfederācijas vadītāja Līga Mendelsone Saeimai lūdz aromatizētājus neaizliegt. Pusgadu vēlāk viņa pati kļuva par veselības ministri. Amatā Mendelsone nav rosinājusi plānoto aizliegumu atvieglot, tomēr šādus priešlikumus iesniedz viņas politiskais spēks apvienotais saraksts. Frakcijas vadītājs Edgars Tavars pirms trešā lasījuma aicināja noteikt, ka valdībai vajadzētu veidot sarakstu, kuras garšas elektroniskajās cigaretēs ir aizliegtas, nevis aizliegt visas, kā arī atļaut aromatizētājus tirgot specializētos veikalos. Ļoti līdzīgus priešlikumus Saeimai bija nosūtījusi Beztabakas produktu asociācija, ko izveidojusi Latvijas lielākā elektronisko cigarešu kompānija ProVape, kas ražo tās augtos saltus. Jaunais lobija likums uzdot par pienākumu deputātiem norādīt, kas ir priešlikuma ideju autori, taču ne Tavars, ne kāds cits deputāts tādus norādījis nav. Tavars noliec, ka būtu ko pārkāpis. Es esmu apkopojis, runāju ar saviem palīgiem, visu informāciju, kas ir manā rīcībā. Tā skaitā pat iespējams dažādas priešlikumas sazinājos ar Saeimas juridisko biroju, tā skaitā par tēmu, kas ir ministra kabinetam lemt, un tāpēc arī daļu no šiem priekšlikumiem atsaucas sēdē. Tas bija trešais lasījums, un tas, ko mēs komisijas sēdē runājām, mēs šo virzam uz priekšu šo likumu, bet skatām tēmu, ko un kā var darīt ministra kabinets nākotnē. Tuvāks vai tālāks saits ar nikotīnu produktu lobētājiem var atrast vairākās partijās. Piemēram, jau pieminētās Beztabakas produktu asociācijas valdes loceklis Emīls Ozoliņš ir partijas progresīvie biedrs. Partijas deputāts Edmunds Cepurītis rosināja komisijā neaizliegt aromātus pilnībā, bet gan atļaut mentolu un tabakas garšas. Priekšlikums esot tapis, lai aizliegums būtu pakāpeniskāks. Cepurītis noliec, ka šāda ideja nākus no partijas biedru Ozoliņa. Viņa jaunais amats asociācijā ir būtiski samazinājis jau iespējas, kā viņš var iesaistīties kā biedrs progresīvā partijā. Ticies es esmu, jo man šeit bija svarīgi uzzināt arī nozares viedokli, bet šo priekšlikumu es neesmu gatavojis kopā ar asociāciju. Tas ir paņemts manā versijā tieši no tāda likuma, kāda šobrīd ir spēkā Igaunijā. Identisku priešlikumu par tabakas un mentola garšu atļaušanu uz trešo lasījumu iesniedz Ramona Petraviča no Latvijas pirmajā vietā. Arī šai partijai var atrast saits ar Beztabakas produktu asociāciju. Līdz 2022. Gada martam to vadīja Karīna Plaude, kas startēja vēlēšanās no LPV saraksta. Savukārt ProVape lielākais īpašnieks Mārtiņš Jamons partijai noziedojis 1 000 eiro. Petravič uzsver, ka organizācijas viņas priekšlikums nav ietekmējušas. Katrā ziņā noteikti nē. Es gan vairāk vadījos pēc tiem argumentiem, ko ir paudusi Finanšu ministrija, par to, kādā veidā tiks apkarots nelegālais tirgus, jo šobrīd jau tā ir milzīga problēma. ProVape īpašnieks Mārtiņš Jamons ir ziedojis arī Nacionālajai apvienībai – 2500 eiro īsi pirms 14. Saeimas vēlēšanām. Partijas vadītājs norāda, ka nekādu ietekmi pret ziedojumu uzņēmējs neesot meklējis.
Jūs šo cilvēku pazīstat? Ne, nepazīst. Nu, pirmo reizi no jums intervijā to dzirdu. Tādā gadījumā mēs arī neesam uzrunāti par šo. Un, kā jūs redzat, pēc mūsu balsojumiem mēs esam bijuši stingri par šīs, nu, šīs nozares ierobežošanu. Tā kā, jā, tas man pat pārsteigums, ko jūs sakat. Savukārt Zaļo un Zemnieku savienības deputāts Armands Krauze, kurš arī rosināja atļaut tabaks un mentola garšas, stāsta, ka meklējas līdzsvaru starp konkurējošiem smēķēšanas produktiem. Šobrīd es redzu, ka tātad cīnās tiešām tradicionālo cigarešu ražotāji pret šiem te visiem jauniem smēķēšanas līdzekļiem, kas ienāka, un tā cīņa vienkārši ir par konkurenci. Veipu aizstāvi pauž viedokli, ka patiesībā aromatizētāju aizliegums ir cigarešu industrijas interesēs, jo smēķētāji atgriezīšoties pie tabakas. To rakstiskā atbildē Latvijas televīzijai norāda pro veipu līdzīpašnieks Edžus Picka, vienlaiks uzsvarot, ka aizliegums nebalstoties zinātnē un stingrā regulējuma dēļ uzņēmums no Latvijas varētu aiziet. Diemžēl šādu nepamatotu aizliegumu gadījumā, kas aizsargā tradicionālās tabakas industrijas intereses, mēs optimizācijas nolūkos noteikti izskatīsim arī variantus pārcelt pamatdarbību uz citu valsti ar prognozējamāku un izsvērtāku normatīvo regulējumu šajā jautājumā. Tradicionālo un bezdūmu tabakas produktu izstrādājuma apvienības valdes loceklis ir Andrijs Matīs, bijušais satiksmes ministrs un Saeimas deputāts, kas politiķa karjerā pārstāvēs vienotību, vēlāk kandidēs arī no Saskaņas saraksta. Vai jūsu politiskie kontakti varbūt vēl palikušie palīdzējums šajā darbā aizstāvēt cigarešu ražotāju interesi? Šeit nav nekāda sakara ar politiku, es politikā neesmu jau 7 gadus. Matīs pārstāvēto firmu galvenā interese likumprojektā ir par to ražotajiem nikotīnas pilventiņiem, kuriem paredzētas tik stingras prasības, kas faktiski tos aizliegs. Ierobežojumu mīkstināt industrijai pagaidām nav izdevies. Savukārt tēzē, ka elektronisko cigarešu aromatizētāju aizliegšana esot izdevīgi, jo cilvēki vairāk pīpēs cigaretes, Matīs netic. Šie grozījumi nekādā veidā nav izdevīgi vienai vai otrai produktu grupai, tad viņi sakārto tirgu un nosaka stingrākas prasības visiem produktiem, tā skaitā arī tradicionālajiem. Viens no Matīs pārstāvētās biedrības dibinātājiem ir Japan Tobacco International. Kompānijā nesen sācis strādāt Latvijas attīstībai bijušais ģenerālsekretārs Viesturs Liepkalns, kurš iepriekšējā Saeimā neilgu brīdi bija arī Saeimas deputāts. Tieši no attīstībai pārsākotnēji nāca priekšlikums aromātus aizliegt. To 2021. Gadā rosināja veselības ministra Ilze Viņķele. Viņa uzsver, ka vadījusies tikai no Latvijas ārstu un medicīnas profesionāļu viedokļiem. Sabiedrības veselības speciālistu viedoklis Latvijā kopēji kā nozarē, kā speciālistu kopumam ir, kā aromatizētās e-cigaretes, tāpat kā parastās aromatizētās cigaretes, un vispār tabakas un nikotīna izstrādājumi kā tādi ir sabiedrības veselību negatīvi ietekmējošas preces, kur apritē ir iespējami jāierobežo. Kopumā aizliegt aromatizētājus Saeimu mudinājušas 65 mediķu organizācijas. Uz pārmetumiem par cigarešu industrijas aizstāvēšanu veselības ministri atbild, neesot pierādījumu, ka citās valstīs pēc aromātu ierobežošanas cigaretes tiešām sāk pīpēt vairāk. Ministri arī uzskata, ka drīzāk nevis cigarešu pīpmaņi pāriet uz it kā nekaitīgākajiem veipiem, bet gan veipu pīpētāji ar laiku sāk pīpēt arī tradicionālās cigaretes.